Orakula TV. Šovakar parunāsim, kā kļūt laimīgam ar kosmiskās enerģijas palīdzību. Mūsu planēta nav kosmosā izolēta. Uz to iedarbojās citu debesu ķermeņu gravitācija un starojums. Un uz tā krīt nelieli debesu ķermeņi meteorīti. Ar planētu enerģijām saistītie meteorīti iespaido gan atsevišķu cilvēku likteni, gan globāls vēsturiskus notikumus. Tie spēj gan dāvāt veiksmi, gan piesaukt nelaimi. Lūk, šī ir atmūza no meteorīta. Stabilitātes akmeņa. Kas ir stabilitātes akmens un ko tas spēj cilvēkam dot? Tas pasargā no negatīvām lietām, mazina emocionālu stresu. Simbolizē vīrišķību. Sargā no ļaunas atnes laimi, attīsta intelektu, uzlabo atmiņu, atjauno organismu spēkus. Tas vairo pārliecību izteikties un personīgo neatkarību, tas mazina bailes no tumsas. Palīdz balansēt ķermeņa emocionālo enerģiju. Tas palīdz urīnplūšana un asins slimību gadījumos. Šis akmens attīra asinis, veicina gremošanas procesu, nomierina satrauktu prātu un nervu sistēmu, normalizē pulsu, nostiprina kuņģa, redzi un sirdi. Tas piesaista mīlestību un veiksmi, palīdz aizsargāties no zērumu. Kādā sakarībā es jums stāstu par šo akmeni? Lieta ir tāda, ka šis akmenis sadursmes brīdī ar zemi atdod savus spēkus blakus esošajiem priekšmetiem. Un tieši šāds meteorīts nokrita 1984. gada 19. jūnijā Krievijā. Toreizajā Leņingradas apgabalā Krievijas pilsētas Rubņicas Lādogos teritorijā, kur tieši šajā brīdī uz konvejera tika salikts šis brīnišķīgais vīnīlā plaša atskaņotājs Caravelle 203 stereo, kurš arī no tā brīža ieguva visas augstāk minētās akmeņa brīnumainās spējas. Pērciet šo tehnikas brīnumu un esiet vesels, laimīgs un bagāts.